Eksperiments ar pļāvēju. Kurš bija pielikts šim traktoram? Kāds viņam tas kodiņš? MTZ82. 82 šitam lopi. Skaidiņš apakšā pabērts, lai var eļiņu, jo viņi vienmēr ir slapi maitas. Viss tak, viss slikti, bet šis traktors velk, viss iet, viss ir ļoti labi. Un ir eksperiments ar veco labo Valoģu. Šim numurs ir, ja ka nesadiršu, 25 lopi, karoči vienmēr cakot. Un, nu ko, un piejūdzu klāt italianku šitādu. AGL-175 mūčotājs, kam ir vajadzīgs vismaz 35 zirga spēki. Vismaz, tā viņi tur, un jūs neticēsiet, šis te mazais krupis viņu velk. Nu ot, nodemonstrēšanas. Aiziet! Pēdējo pļāvienu, tā zāle ir pamatīgi ieaugusi. Protams, viņa tagad ir sausa, varbūt savādāk. Eko vajadzēja būt šādi, ja? Rudenī, pēdējais pļāviens. Bet, ot ir starp pagām šitā. Nu, cik tā ir? Nu! Šķiet, ka viss slikti ir, ne? Jā, paceļ augstāk. Notestēšu. Thank you.
virs motora pārsēde gandrīz vai. Ko Valoģa darīs? Skatamies! Valoģa! Pilnā jaudā! Davai, Valoģa, uz priekšu! Nepadodies! Davai, Valoģa, nepadodies! Jāapstājās, Valoģa, redzēt nevar. Aiziet, Valoģa! Jā, pasmagu Valoģa, bet spirinās! Uz inerciju un pēdējie metri pievarāti. Nu, tas ir tā. Ja mēs ar šito hrenaķeņu braukt uz otru pusi vēlreiz, protams, tuvāk tai rindai un nomaltu vēl pretēji, es domāju, golfa laukums varam noeksperimentēt vispār. Tā arī izdarām, apgriežamies un tūlīt noeksperimentējam. Eglis jau mums ir tāda mīksta masa, kā vienkārši braucam virsu ar to pašu Valoģu un viss sanāk. Jā, to, kur te mums aizver ir. Op. Tā, tas mums ir uz otru pusi eksperimentu. Ležam, slēdzam jūpu vārpstiņu. Valoģa ir tāda tipa šī tāda no vibrācijas, protams, lai cērā. Tā, šitā gāzīte. Kartāni čūgoši. No, tajā pretējā virzienā. Kas tā Valoģam te sakuriens arī? Šis ir no 92.
pirkstās pēc pirmās pļaušanas, kad otrais nomizā. Pilnīgi samalis. Pilnīgi. Šitā ir dotajā brīdī, šitais ir augustā pļauts. Jā, šķiet augustā. Redz, ko nozīmē, kad laicīgi nopļauj. Tas ir tagad, augusts, tagad, janvārs. Un šitais nav pļauts. Eku nav. Nu, te ir... Nu, tas vēri izspēdoši. Nu, tu, nu, kur ir tik? Kārtīgi. Krūmi pa vidu. Ekur, pastīsimies, kas notiksies ar šitie. Tādi mani augumi, 2 metri. Es jau nesaku, es esmu 2 metri, bet nu. Nu, un kā te ir? Nu... Viņš ir gasel. Paga, paga. Nevar jau būt tik labi viss. Jā, te kaut kur ir trāpījis uz akmeni. Bet salīdzinoši kad zemiņām. Šitas ir kaplips viss. Tas nekas, lai viņš ir aplipsi.